Pašlaik degumnieku lidlauks ir kluss un mierīgs, taču jau nedēļas nogalē 20. Jūlijā tajā būs dzirdama motoru rūkoņa cilvēku runas un sajūsmas saucieni, jo tur notiks otrī aviācijas svētki. Šobrīd tur notiek pēdējie sagatavošanās un plānošanas darbi. 20. Jūlijā gaidāmi kārtēji aviācijas svētki joši pēc pagasta degumnieku lidlaukā. Un patreiz mums tā diezgan intensīvi sagatavošanās darbi notiekās, un visu tehnisko personālu saskaņojam, kā mums tur būtu un kā nebūtu, kur mums būs skatuve, kur būs ēdināšanas zonas, tā lai būtu ērti apmeklētājiem. Pasākuma programma solās būt interesanta visai ģimenei. Būs iespējams apskatīt lidaparātus un vēro telpu aizraujošus izplatnīlēkšanas un avio modeļu padrogu demonstrējumus. Plānots, ka aviācijas svētkos varēsim redzēt pacvit lidmašīnu un planieru. Lidaparāti mums ir tādi, kādus mēs varam šeit uzņemt uz mūsu skrējceļa. Skrējceļa garums ir 400 metri, tā kā nu, vienu kārtīgu Boeingu mēs tomēr nosēdināt šeit nevaram. Šeit mums būs motoplanieri, būs vieglās lidmašīnas, būs ultravieglās lidmašīnas. Šogad lielākais lidaparāts, kas gaidāms mums ir no Daugavpils, tas ir R2 ar izplaķlēcējiem, kuri arī šeit savus parauglēcienus mums rādīs. Nu, un arī pie lidaparātiem nedrīkst nepieskaitīt Karlsonus, ja paraplānus, kā viņus pareizi sauc, ir šogad diezgan liela interese arī no šī sporta veida aktīvistiem. Lai pasākums būtu vēl aizraujošāks, šogad klāt nāk arī iespaidīga kultūras programma. Būs iespējams apvizināties ar kvadricikliem, kā arī mazākos apmeklētājus izklaidēs teātra studija Pilnpiens. Kultūras sadaļas galvenais notikums būs grupas Dzels Vilks koncerts. Šis... Madonas novadam un es domāju arī ar katru gadu šis pasākums arī paplašinās un kļūst par tādu kārtīgu Latvijas mēroga pasākumu. Tā kā droši visi lidaparātu un lidojumu mīļotāji un dzelsvilka fani svētdien pulcējās Madonas novada Vošavas pagasta degumnieku lidlaukā. Liels paldies pasākuma tapšanā ir jāsaka arī tā atbalstītājiem. Pirmkārt, es gribu pateikt milzīgi paldies Vošavas pagasta pārvaldei, kas ir šī pasākuma galvenie organizatori, iniciatori un ideju ģeneratori. Un, protams, ņemot vērā pasākuma apjomu un ātro izaugsmi, tad arī, protams, ka vajadzīgs liels līdzfinansējums. Un Madonas novada pašvaldība ir gods un lepnums atbalstīt šo pasākumu finansiāli. Pasākuma sākums plānots 10:00 un aktivitātes notiks līdz pat vēlai pēcpusdienai.